Re, viss ēters ir te! To ziedlapiņā zaigo varavīksne, bet vējš tver liego aromātu. Klāt ziemeļu orhideju laiks Latvijas dabu muzejā skatāma īris izstādi, un par to Madara Līcīte. Tik daudz krāsu, kā acis ņirp. Nesen pārcietuši lietusgāzes un lielus vējus, īris šobrīd dzied pilnā krāšņumā. Uz izstāties savest no Latvijas selekcionāru dārziem. Šis gads īris audzētājiem un selekcionāriem ir īpašs. Pēc 3 gadu darbošanās individuāli, beidzot ir iespēja sanākt kopā un parādīt plašākai sabiedrībai sava darba rezultātu. Īris ir saules un siltuma puķe. Tā ir tiešām tāda skaista puķe, ko jau pēc Ziemassvētkiem es sāku gaidīt, kad pirmais asniņš izlīdīs ārā. Ja. Vāzēs ap 200 šķirņu ziediem. Kuplā skaita aplūkojams Latvijas selekcionāri izveidotās šķirnes ar latviskiem nosaukumiem, piemēram, drūmais dūmu dudinātājs. Izstādē būs apskatāmas arī ārzemēs selekcionētas šķirnes, kas piemērotas Latvijas klimatam. Pati selekcija, teiksim, tehniski, tas ir visai vienkārši. Ņem putekšņus no vienas šķirnes, tātad tas būs tas tēvs, izvēlās mammu, ja, un aputeksnē un gaida rudeni, kad būs ienākušās sēklus, novāc sēklus, sēj rudenī zemē, pavasarī sadīkst, otrā gadā jau var izstādīt retāk un trešā gadā uzzied. Sengrieģu valodā vārds īris nozīmē varavīksne, un īrisu ziediem, kā nevienam citam, ir bagātīgas un daudzveidīgas nokrāsas. Man ļoti patīk vismēlnākais īris – Midnight Oil. Viņš ir tiešām, redziet, tik melns un samtains un tāds tā kā pilnīgi kā no samta veidos. Jā. Un viņš ir arī ļoti labi augošs. Nu, veltīju to Latvijas jubilējai, tikai diemžēl uz jubilējas izstādi neizdevās atnest, jo viņš bija sadomājis, ka tajā gadā nedos tādu ziedu, ko var rādīt izstādē. Lai gan augsta īrisi prasa īpašu puķkopju mīlestību, maz ir tādu, kam šīs ziemeļu orhidejas nepatīk. Pa kādam ziedam atrodami gandrīz vai katrā dārzā. Madara Līcīte, Ēriks Krainjils, Latvijas televīzija.